Dators un internets ir tas magnēts, kas pievilcis bibliotēkām arī tos, kuri agrāk šeit neiegriezās. Pamazām šie cilvēki sākuši izmantot arī citus bibliotēku pakalpojumus. Internets aizvien ir gan svarīgs, gan populārs bibliotēkas apmeklējuma iemesls, bet arī šiem cilvēkiem tas vairs nav vienīgais. Tādēļ arī šogad visvairāk izmantotais bibliotēku pakalpojums ir grāmatu ņemšana uz mājām. 4 no 5 cilvēkiem par svarīgu atzīst faktu, ka bibliotēkā internets ir bez maksas. Pieaudzis arī to cilvēku skaits, kuri bibliotēku kā datoru lietošanas vietu izvēlas tādēļ, ka šeit līdzās ir palīdzēt spējīgs bibliotekārs. Jaunie jau parasti tagad skolās apgūst datorus, tādī kā jau vecāki vienīgā iespēja uz bibliotēku atnākt. Apskaudinu to, ka viņa tik forši raksta, es neprotu, es tikai ar vienu pirkstiņu. Katrs 10. Bibliotēkas interneta lietotājs tīmekli bibliotēkā lieto katru dienu. Vairāk kļūs arī to, kuri bibliotēkas internetu lieto vismaz reizi nedēļā. Bibliotēkām ir milzīgs ieguldījums digitālās plaisas mazināšanā. Katras 3. Bibliotēka internetu lietotājs saka, tieši šeit es internetu izmēģināju pirmo reizi dzīvē. No mazbērniem jau neko tur daudz nevar apgūt. Viņi tādā tempā visu to dara, kad nevar izsekot līdzi. Šeit varēja no pašiem pirmsākumiem. Tas ir arī bibliotekāra nopelns, ka uz pusi samazinājies to cilvēku skaits, kuri savas datora prasmes uzskata par vājām, un pieaudzis to skaits, kuri savas prasmes uzlabojuši tieši šeit, bibliotēkā. 3 galvenās bibliotēku mērķa grupas apmācībās ir bērni, bezdarbnieki un seniori. Nu, viņi ienāca bibliotēkā un datori strādā, kādreiz nebija neviena apmeklētāja. Viņi tā piesēdās pie datora, ilgi tā skatījās. Un saka, māci mani tagad. Saziņu un informācijas meklēšana ir viens no populārākajiem interneta lietošanas mērķiem bibliotēkās. Par pašu svarīgāko ieguvumu lietotāji nosauc internetbankas izmantošanu un iepirkšanos tīmeklī, e-pastu un informācijas meklēšanu. Krasi pieaudzis to cilvēku skaits, kuri bibliotēkas internetu izmanto darījumiem, darbam vai darba meklējumiem. Šeit es pārskatīju visus darba sludinājumus. Uz visiem man pieņemamajiem es, protams, atsaucos. Vairāk kā puse bibliotēkas internetu lietotāji saka, ka viņi arī lasa vairāk, nekā būtu lasījuši tad, ja bibliotēkā nebūtu pieejamas tehnoloģijas. Pat nākot uz bibliotēku datoru dēļ, apmeklētāji atrod arī drukāto lasāmvielu. Šeit ir ļoti daudz interesantu grāmatu, var uzzināt datorā daudz informācijas, var pierreiz arī iet un izmācīties. Un vispār man es savukrastu bibliotēku ne pret vienu citu bibliotēku nemainītu. Tehnoloģijas ļauj dzīvot ērti, izdevīgi un interesanti. Un tomēr tam visam ir arī svarīgāka nozīme. Katrs otrais bibliotēkas internetu lietotājs jūtas vairāk iesaistīts vietējā sabiedrības dzīvē un atrod vairāk iemeslu un tēmu, lai sarunātos ar saviem ģimenes locekļiem un draugiem. Bibliotēka internets un bibliotekāra atbalsts šos ļoti svarīgos ieguvumus padara pieejamus cilvēkiem, kuriem tie citādi būtu daudz grūtāk sasniedzami.